Re, viss ēters ir te! Energokrīzē cietušajiem uzņēmumiem būtisks papildu atbalsts pagaidām nav plānots. Uzņēmumus paredz atbalstīt, kompensējot tiem obligātās iepirkuma komponentes un sistēmas pakalpojumu izmaksas. Tikmēr uzņēmēji no valsts vēlas netiešu atbalstu, piemēram, PVN samazināšanu elektrībai un plašāk Īļas Koziņas sižetā. Uzņēmums Polipax ir lielākais iepakojuma ražotājs Latvijas tirgū. Tam ir arī strateģiska nozīme, jo uzņēmums nodrošina produkciju, ko izmanto gan pārtikas industrijā, gan militārajām vajadzībām. Ražošana prasa daudz elektroenerģijas. Ņemot vērā straujo cenu kāpumu, pērn Polipax par elektrību samaksāja 1 000 000 eiro. Šogad būs jāmaksā dubultā. Tā atbalstu programma un tā atbalsta sistēma, ko piedāvā valsts, es teiktu, ka dotajā momentā Nu, teiksim, ja mums izmaksas ir pieaugušas konkrētajā postenī pa 100%, pa 12% viņa sec, nu, es teiktu, šis ir nav samērams atbalsts. Arķems Fokejevs runā par atbalstu, ko valdība apstiprināja burtiski vakar. Mājasaimniecībām un arī uzņēmumiem valsts pilnībā kompensē SOIK un elektrības sadales sistēmas izmaksas. Papildus tam energoietilpīgo nozaru uzņēmēji var saņemt atpakaļ līdz pat 85% no pērn samaksātā OIK. Citus uzņēmumu atbalsta veidus ieviest ir grūti, jo Eiropas komisija tos varētu nesaskaņot, saredzot šādā atbalstā konkurences kropļošanas riskus. Sliktākā scenārija šis atbalsts netiek saskaņots situācija varbūt vēl dramatiskāka, jo brīdī, kad ir nelikumīgs atbalsts valstī, bet būtības, ja viņš nav saskaņots, pēc tam būtu jāatprasa, ja tas tiek atzīts. Bet to es teiktu, ka šobrīd nevar spērt tādus pārsteidzīgus soļus, bet mums ir rūpīgi jāskatās, lai neradītu kaut kādu sistēmu tādu, kas pēc tam gala rezultāti ir vēl sliktāka nekā starta pozīcija. Taču pēc uzņēmēju domām atbalstu var, un tas ir jāsniedz arī netieši, toskait samazinot pievienotās vērtības nodokli. Šis ir tāds šoka stāvoklis, kad kaut kāda īsa intervence būtu vajadzīga. Tā iemesla dēļ, ka ja mēs to neizdarīsim un savukārt citas valstis ar citiem instrumentiem to izdarīs, tad vienkārši mūsu uzņēmumi kļūs nekonkurētspējīgi. Un tas bremzēs uzņēmumu attīstību. Arī uzņēmums Polipax naudu, kas bija domāta attīstībai, visticamāk būs spiests novirzīt inflācijas kompensēšanai. Likviditāte, konkurētspēja un attīstība, tad faktiski, ja valsts var netieši atbalstīt uzņēmumā viena no tiem riska faktoriem, tas arī būtu īstenībā ļoti, ļoti apsveicami un ļoti, ļoti labi. Edijs Šaicāns norādīja, ka ekonomikas ministrija ir uzrunājusi Eiropas komisiju par iespēju izstrādāt vadlīnijas, lai dalību valstis varētu saprast, kad un kādā veidā tās drīkst atbalstīt uzņēmumus. Pašlaik šādu vadlīniju nav. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.